Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Šī diena Latvijā būs karsta un valsts centrālajā un austrumu daļā arī spēkā būs dzeltenās pakāpes brīdinājums par stipru karstumu. Tveica šodien būs jūtama arī Kurzemē, tomēr Turē tikai šodien būs tik karsts, tādēļ brīdinājums attieksies tikai uz valsts centrālo un austrumu daļu. Daudzviet gaisa temperatūra Latvijā šodien sasniegs plus 27, plus 31 grādu, tikai dažviet Kurzemes piekrastē tā būs par dažiem grādiem zemāka. Debesīs būs mainīgs mākoņu daudzums un dažviet valsts centrālajā un austrumu daļā tie atnesīs pavisam īslaidzīgu lietu. Dienā Rīgā laiks būs sauss un arī karsts, galvaspilsētā gaisa temperatūra būs ap plus 27, plus 30 grādiem. Un prognozes liecina, ka ja šodien aizritēs ar samērā mierīgiem laikapstākļiem, tad turpmākajās dienās tie kļūs krietni dinamiskāki. Sagaidīsim gan spēcīgus nokrišņus, gan arī pērkona negaisu, kuru lokāli pavadīs krūs un stiprāks vējš tādēļ. Arī tālākajās dienās aicināšu ikvienu sakot līdz aktuālajiem brīdinājumiem. Arī naktis kļūs arvien siltāks, vietām gaisa temperatūra nebūs zemāka par plus 20 grādiem, līdz ar to piedzīvosim atkal kādu tropisko nakti, bet dienās būs jūtama tveica. Šobrīd man tas viss un kolēģi atgriežamies pie jums studijā.